Visu to stipri vientulīgs. Varbūt, ka zvaigzne mani dīkst. Un pagaidām no svešiem visiem baidās. Es vakar klusēju, kad ļaudis garām laidās. Es skatījos, kā akmens jomā, jau 40 gadus domā, un nav ar viļņiem sadraudzējies vēl. Tas nebija tā, ka man ir sevi žēl, bet vienkārši tā pēkšņi sevi jutu, it kā man 4000 gadi būtu. Un nu tai zvaigznei manī jānotiek. Kāds visu laiku zvaigzni domāt liekas.